Arēna Rīga piedāvā. SVH ar dziesmu par dzīvi. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Māksliniece, politiķa Mārtiņa Bondara sieva un trīs bērnu māmiņa Ieva Bondare. Esiet sveicināti, nu pēc šādiem tituliem es varu pateikt trīs bērnu tēvs Jānis ar politiku saskāries tieši tāpat kā ik viens Latvijas cilvēks un šī raidījuma ar dziesmu par dzīvi saimenieks un šajā pēdējā jūnija nedēļā, kad pēdējā arī Jāņu tādu pēcspēle ir bijusi esmus šajā studijā ieraudzījis šo brīnišķīgo dienu turpinājumu. Skaists turpinājums Ieva Bondare. Sveika! Sveiki! Vēl šonedēļ, pirmdien bija Jāņi, ko tur labu sadarīja? Burvīgi Jāņi, burvīgas tradīcijas, un kā ir katru gadu mēs braucam pie draugiem uz Sīkragu, un tur tiešām jau ir izveidojušas vairāk dienu tradīcijas, un arī, protams, pastaigi ar jūru, un laiks mūs lutināja, un es zināmā, visu lutināja, un es jūtos laimīgi, ka tik labi ir. Es Jāņus atceros ilgāk nekā tu, jo es esmu bijis tieši iesaistīts šajos visos procesos, un es tiešām neatceros, kad vēl tik daudz vienkopus, tik skaistu dienu bija tā, kā tas bija pagājušajā nedēļā. Bija sajūta, ka Spānija, Itālija, Taizem, tas vienkārši atpūšās. Turpmāk šķiet, ka Jāņos obligāti vajag atgriezties visiem Latvijā, jo šeit ir vislabākais klimats. Es domāju viennozīmīgi, ka klimats mainās un pie mums paliek siltāk, un tur, kur bija silts, tur paliek vēsāks. Un es par to, protams, esmu ārkārtīgi priecīgi, jo es mīlu sauli, mīlu vasaru, mīlu siltumu. Un jā, mēs laikam bijām pelnījuši beidzot tik daudz skaistas Līgo Jāņu dienas
pavadīt pie dabas. Tā bija kompensācija par visiem tiem pārciestajiem rudens laikiem ar krusām un lietus periodiem. Laikam. Mm-hmm. Nu, tu jau kā Ieva, droši vien Ziemassvētkos atkal centies būt mājās tuvāk eglai. Jā, un tuvāk ģimenei, tuvāk draugiem, jo mums ir sava tradīcija. Man pie galda sēž vidēji trīs ciemiņi, un tie ir tikai tuvākie, un es pati gatavoju. Un, jā, tā ir viena no skaistākajiem gada svētkiem, tāpat kā Mārtiņa, tāpat tās Ziemassvētku vakars, kad ir arī mani vārdieni. Mm-hmm. Es lasīju, ka komentārus ir jāsaka biežāk nekā mēs to daram, kaut vai tāpēc, lai sodītu tos dumjos, nevīžīgos slinkos un nenovīdīgos un lai liktu tiem pāriem cilvēkiem sasparoties un saņemties. Par komentārus es tā neteiktu. Komplimentus. Tu teici komentārus. Tu pa komplimentiem vai pa komentāriem domā? Komentāri par komplimentiem. Nē, komentārus es nelasu, bet komplimentus viennozīmīgi. Mums ir jāsaka daudz un jo vairāk, jo labāk. Vai tu arī ar komplimentiem vari baroties ilgāk nekā, piemēram, labi paēst? Labāk ir dzirdēt kaut ko Nē, labi? Nē, nu kā, nu vienmēr ir patīkam dzirdēt. Ja tie ir patiesi no sirds, kāpēc nē? Mm-hmm. Es tā nesaku, ka es barojos, bet es pati to daru ļoti bieži un novērtē arī, ka kāds cits to māk. Mm-hmm. Šajā gadījumā jebkurš epitets par skaisto laiku, ko es teicu sākumā, īstenībā tie ir epiteti par tevi, jo viss skaistais, kas ar tevi ir bijis saistīts, nekur nav pazudis un ir ienācis arī mūsu studijā ar dziesmu par dzīvi. Tā kā atceros, bija viena kino kritiķa, un viņa atkal uz visu skatījās tā ļoti pesimistiski. Viņa pat par to, kad Katrīna Denēva vai Belučī spēlē jaunā lomā, viņa teica aptuveni tā, nevis, ka viņas ļoti forši izskatījās, bet viņa joprojām neizskatās slikti. Nē, man es vienmēr pagriežu pretēju. Ja es nevaru neko labi pateikt, es nesaku, es klusēju, bet ja tiešām ir labs, es to neturu pie sevis, bet pasakāju. Mm-hmm. Tu jūti, tur, kur tu parādies, tad vīrieši piedomā, vai komplimentus teikt, vai nē, citi to uzdrošinās, citi varbūt patur pie sevis. Nē, es to nejūtu, jo mūsu vīrieši vispār ļoti maz saka komplimentus. Latvieši? Protams, te vairāk ir ārzem tas vīrieši. Tas varbūt tajā sīkragā, tur tie... Nē, sīkragā tieši pasaka mīļus vārdus, bet... Jā, pēc trešā, sabiedrība... trešās glāzes. Nē, pirms glāzes. Pirms. bet mūsu vīrieši nemazam nav tādi ļoti, kā tur teikt, mudīgi uz... Jā, un atvērti. Drīzāk jau sievietes... kas priecē jau var pateikt vienu otrai kaut ko labu uzmundrinošu. Bet es nekad neturu pie sevis, ja man patīk vīrietim šlipsa, es pateikšu, kā ir, kaut vai viņš ir galīgi, nu, piemēram, svešman vai diplomāts, kurus pirmo reizi redz, es vienmēr pasaku, kad ir super šlips, un vēl uzzinu, kur viņš viņu dabūja, vai viņu miļotāju sievieti viņu ir uzdāvinājis. Tā kā joprojām domāju, ka mums jāsaka daudz vairāk viens otram labā. Mm-hmm. Un vai nenovīdību, skaudību tu esi izjutusi, teiksim, no latviešu sievietēm? Noteikti jau viņi ir, bet es kaut kā esmu mācējusi no tā, nu, kaut kā, nu, es nejūtu, tāpēc, ka manā lokā vairs nav tāda sieviešu tūmā man, kuras varbūt man nepatiktu vai es sajustu to skaudību, līdz ar to man ir paveicies, ka man ir apkārt tādas sievietes, kuras arī ir super sievietes, un mēs vienu otru tikai varam papildināt. Mm-hmm. Bet tu arī esi saskārusies ar ļoti daudzu tautību United Colors of Benetton cilvēkiem, un vai tā skaudība tiešām ir tikai mūsu šajā galā nu, tāda izplatīta? Un... Nu nē, nu, es negribētu teikt, ka vispār mums ir ļoti izplatīta skaudība. Nu tas tā jau, mēs tomēr jau ejam no tā prom, un tas nav tik izteikti, bet tas ir atkarīgs no cilvēka. Es negribētu dalīt par tautībām vai par ādas krāsām. Hm. Jo šeit, ja kādam cilvēkam iet labi, nu, paskaties ziņu raidījums, tur jau nerādā peļņu nesošos, plaukstošos kompānijas vadītājus un rāda tikai tad, ja tu sēdi uz tiesas soli, ja tev maksāt nespēja draud vai kāds ir, vai ar kādu tu pēkšņi sāc strīdēties. Tad Nē, tu tiec joprojām es uzskatu, ir nepareizi kultivēt šo slikto arī ziņu portālos un ziņu raidījumos, jo
nu, tas ne uz kurien nenovēt. Mums vajag tieši rādīt vairāk labos piemērus. Un tas ir tas, ko es arī vienmēr žurnālistiem saku. Rādiet piemērus, rādiet tos labos. Nu, nu, ar sliktām ziņām ir pilna pasaule, un diez vai mēs vairs gribam. Un ļoti daudz vairs neskatās ziņas vispār šī iemesla dēļ, jo tur nekā labi tu neredzi. Ja? Un prieš, ka man vēl sevi kaut kādā veidā sabēdināt ar kaut ko sliktu vai ļaunu. Mēs visi gribam redzēt labo un tiekties pēc tā labā. Mm-hmm. Tas bēdīgākais, ka mūsdienas žurnālistiem nāk ārā tas, ka viņiem nepatīk laimīgi cilvēki. Viņi negrib dzirdēt priecīgu, laimīgu atbildi. Viņi gaida, kad kāds pateiks, ka ir kraks, katastrofa, stihija, neveiksme, bankrots. Nu, bet, ka kaut kā ar to slikto vai ar lielāku to uzmanību pievērs un arī to PR uztaisīt ar jauno. Bet arī... es joprojām, es esmu labā piekritēji, es glaznoju tikai, kad es labi jūtos, es nelaižu to slikto savos darbos iekšā. Un man apkārtēji arī tādi jau draugu lokā ir savā, ir, nu, ar manīm, kur arī varbūt tā domā. Un ja mēs visi tā mainīsimies, nu, pasauli arī mainīsies. Mm-hmm. Nu, varbūt arī tie žurnālisti sapratīs, ka varbūt jārāda tomēr to vairāk tas labais, kas notiek mums laukos ar jauniešiem, kuri cīnās un taisa kaut ko super izcilu un parāda pārējiem. Tieši tāpēc arī ar dziesmu par dzīvi, lai cilvēkā parādītu to pusi, dēļ, kuras vispār ir vērts kaut ko darīt, jo arī superzvaigznes raud, un arī tie mākslinieki, aktieri un veiksmīgie cilvēki, arī viņi saskars ar tām pašām problēmām, ko cilvēks ikdienā. Bet tāpēc jau mums nevajag to izlikt ārā, jo, ja atceries, tad ziņu šīs negācijas stimulē cilvēku priecāties par citu neveiksmi. Amerikā gluži otrādi, ja tu redzi, ka kaimiņam iet labi, tu centies, lai tev būtu vēl labāka mašīna, vēl labāks dārziņš nokopts un labāka raža tur, bet šeit Bet tas ir viss no mums atkarīgs, gan no vecākiem, gan no skolotājiem, gan no, nu, kā tu viņu audzini, kā tu to parāto, piemēram, nu, ja otram iet labi, to jāsaprot, ka ja viņiem iet labi, tev, un tu draudzēsies, tev arī esi labāk, vai tu paliksi gudrāks, ja viņš ir gudrs, jā. Vai tā domāšana, ko maina, un es domāju, ka mainās jaunā paaudze, jau tā nedomā, kā varbūt tu tagad tam piemini, jā, un arī žurnālisti ir ļoti dažādi. Nu, tāpēc, nu, pa visiem mums izdosies. Pa visiem izdosies, jo mēs sākām ar bēdu, manu lielu bēdu, un Ieva jau sāka dejot un skatījās, kur tad tautu tarps. Tas tev arī saistās ar kaut kādiem dziesmu rituāliem? Nē, īstenībā, man liekas, tā ir viena no manām mīļākām tautas dziesmām, un tur ir tik daudz paties vārdu ielikt, un arī tas tautiskais kods, kas mūsos ir īstenībā, viņš jau ir ļoti spēcīgs. Un tas, ko tu padomā, tas arī agrāk vai vēlāk var notikt. Un tāpēc, nu, tie ir tie kodi, kurus tu ieliec, un bēdi, man liela bēda, es par bēdu nebēdēju. Bēdu pārakmeņu pārgāju dziedētam. Mm-hmm. Un tā kā es esmu pat arī diriģējusi skori, un ir man šī kora mūzika diezgan daudz dzīvē bijusi, tad arī varbūt šī bija pirmā dziesma, ko es izvēlējos. Jā, šis man ir pirmais pārsteiguma fakts, ko tu nu pat pateici, bet man tas ir jāpārdomā vismaz minūtes trīs, un tāpēc dodamies tavā muzikālajā ceļojumā un daudzu tautību, mentalitāšu, gaumju, tradīciju miks, un manuprāt, tas liecina par to, ka vienmēr mēs varam atrast kopīgu valodu ar tiem, kas atšķiras stipri no mums pašiem. Воздух искрит, и просто поверить. Лопнет, как мыльный пузырь, самый страшный кошмар. Вспыхнет в груди, но не согреет. Сердце ставит пустым янтарный пожар. Скользкие улицы, иномарки целуются.
крылья несчастной любви. Минуты отмечены случайными встречными, но никто не ответил, что ждет впереди. Как легкий дымок, короткая ночь. Время пройдет и однажды развеет пестрая лента дорог, сомнения прочь. Скользкие улицы на марке целуются помятые крылья несчастной любви. На стрелках перекрестки город словно остров, на краю земли. Помятые крылья несчастной любви. Минуты отмечены случайными встречными, но никто не ответил, что ждет впереди. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Māksliniece, politiķa Mārtiņa Bondara sieva un trīs bērnu māmiņa Ieva Bondare. Renārs piedaloties mūsu raidījumā netieši un tik bieži esot klāt arī katra mūsu raidījuma dalībnieka muzikālajā izaugsmē dzīvē un priekos un bēdās, lika man aizdomāties arī par to, ko tu teici pirms šīs dziesmas, ka īstenībā man ir arī kora diriģente šeit priekšā. Un šis fakts ir noklusēts un varbūt tad ir laiks to celt gaismā, lai mūzikas akadēmijā tev varbūt jau bibliotekā kādu nodaļu varētu atklāt. Nē, mūzikas akadēmijā es nemācījos, mācījos pedagoģiskajā skolā, mūziķos. Un jā, man ir mūzikas pedagoga diploms, pirmais diploms man ir mūzikas pedagogs. Un, protams, man bija arī ieskaits un arī eksāmens kora priekšā, savu kursu kora priekšā, un es diriģēju dziesmas, tā kā diriģēju, es māku arī. To mēs redzam. Un esmu kokli spēlējis dziesmas svētkos, un, protams, arī klavieres. Un viss ir bijis man. Pat arī dziedājis korī. Sāksim ar to kokli. Lai spēlētu kokli, ir jāsameklē kokli. Tā ir, jums ir jāsatiekās. Kā tas notika ar tevi? Bija otrais instruments jāizvēlās, un man ir viens no mīļākajiem instrumentiem – ksilofons, bet tajā laikā netika piedāvāta ksilofona iespēja. Tas skaidījās sitamais instruments. Jā, tas bija sitamais instruments, bet bija otrs instruments kā tāds pēc klavierēm.
un akordeonu man brālis bija spēlējis mājās, es sapratu, ka es akordeonu noteikti negribu. Es nezinu, kāpēc par labu krita koklei, nepūšamiem instrumentiem. Un jā, es esmu daudz koka spēlējis, var teikt, 4 gadus no vietas koka spēlējis. Tev ir tautiskas saknes, un tāpēc saknes neviens neizplēš. Ja? Un vienalga, lai kāda mūzika attīstītos, lai kāda būtu modernie žanri, tad arī ārzemēs, ja kaut kur kādā kompānijā tu izņemtu kokli, es domāju, tu pārsteigtu jebkuru ārzemnieku, ne? Nu, nav vairs man tās iemaņas. Es tomēr tagad trenēju roku ar špaktelu, lāpstiņu un eļļu, un tas ir tas, ko katru dienu trenējot, es tikai palieku labāk un labāk. Ja? Bet mūzikas instruments ir arī jāspēlē, jātrenē šie pirksti un tās iemaņas. Es varu tikai teikt, ka tāds fakts manā biogrāfijā ir un diplomam un priekšmets kokla arī. Es tev varu ieteikt vienu 19-gadīgu koklētāju, es zinu, kur tev varētu pamācīt. Es zinu, ja es ļoti gribēšu, es domāju, Tīna noteikti arī man pamācīja, jo es viņu savā laikā pamācīju gleznošanā, un tad es domāju, ka viņi varētu man pamācīt, kā to koklu atcerēties. Viņi varētu atdarīt tev to, ko tu viņai krāsu skolas solā. Jā, varbūt tad pastāsti par to. Līdz tam par tevi mums bija zināms pietiekam daudz, izņemot vienu, ka tu pēkšņi nolēmi saistīt ar mākslu un doties uz iestāju eksāmeniem. Un pēc visa tā, pēc tās bagāžas, ar kuru tu šeit Latvijā biji pazīstama, iet uz eksāmeniem, kuros reāli ir izgāsties. Ja? Tu tomēr to darīji. Nu, īstenībā tas nebija tik pēkšņi. Tā doma jau bija pirms 10 gadiem, bet tajā mirklī es laikam vēl nebiju tik emocionāli stipra riskēt, un es aizgāju uz universitāti un pabeidzu angļu filologus. Visvalžu ielā, jā. Jā. Tur atkal Tīna, saproti, tagad staigā tās jā. Tā, kas redz, kā jā. Pārklājās jā. Visu dzīvē. Un tad, kad jau es biju savu augstāko izglītību iegūs, un arī jau man bija mani bērni paaugušies, īstenībā vēl Jasmīna nebija, bet Čulīts jau bija paaudzies. Mārtiņš man uzdāv šo jautājumu, ko tu vēl dzīvē gribi iemācīties. Un es viņam atbildēju, ka jā, es gribētu iemācīties gleznot. Bet jau pirms 10 gadiem domam bija stāties akadēmijā, bet tā kā man nekādas priežzināšanas nebija, un es ar rektoru to visu izrunāju, pārunāju, un vienīgo, ko viņš varēja man ieteikt, iet uz sagatavošanas kursiem. 3 gadu tad es nolēmu, ka nē, bet šiem 10 gadiem, protams, es arī 3 gadus sagatavošanas kursos nogāju, un pēc tam es stājos mākslas akadēmijā uz gleznotājiem, un es iestājos ar pirmo reizi, par ko īstenībā bija lielākā daļa pārsteigta, ka tā reta, kad dzīvē notiek, bet laikam katram ir savs zvaigznes ierakstīts, un tā bija lemts, kad es tā ļoti mērtiecīgs to gāju, ļoti citīgi mācījos un gatavojos, un bija jau pietiekam liela drosma riskēt, un kādreiz arī risks atmaksājās, un es pateicīgi tiem visiem, var teikt, oi, daudziem gadiem, vairāk kā 10 gadiem akadēmijā, ja reiķinu vēl sagatavošanas kursus akadēmijā. Var teikt, ka tā ir mana pati mīļākā augstskola, kurā es esmu mācījusies. Jā, nu tu netrāpies vēl tajā nospiestajā laikā, kad papildus tā mākslas avangardu un brīvdomības lietām vēl bija Mavriks Vulsons, kurš esot lasījis nu tik brīvas disidentiskas lekcijas, ja, ka to mākslinieki ieguva arī vēl sociāli politisku briedumu un tādas zināšanas. Bet katram laikam savs, un noteikti arī manā laikā bija kaut kas, kas, kas nebija citos laikos, un es un tā var teikt roku liekot uz sirds, saka, tā ir mana mīļākā, labākā augstskola, kurā ir mācījusies, es esmu arī gadu Bostonā mācījusies, un man ir druski ar ko salīdzināt. Un Bostonā atpūšas. Jau atpūšas, tas ir savādāk. Tas ir savādāk. Bostonā iet uz Bruins hokeja spēlēm. Kas tev pa šiem laikiem, 10 gadu, tu saki, es veltījusi mākslā, kādas tev ir? Nē, akadēmiski mācījusies. Akadēmiski, jā. Bet nu jau veltījusi mākslā, es daudzreiz vairāk. Tās autoritātes, kuras tev bija iestājoties, mākslas akadēmijā un šodien, vai tās ir mainījušās, vai tās klasiskās lietas tomēr ir izdzīvojušas arī visu šo laiku? Nē, es noteikti negribu izcelt nevienu, negribu teikt kādas konkrētas uzvārdas, bet
Manas visas autoritātes ir mani pasniedzēji, mani profesori no akadēmijas laikiem. Un no katra, no viņas esmu kaut ko tiešām guvusi. Un kā tāds mans sūklītis, esmu sevī visu vilkus, ko viņi man ir mācījuši un devuši. Un tas, ko es tagad, par ko es esmu izveidojusies mākslā, tas viss pateicoties viņiem. Jo, var teikt, mums katru semestru bija 3-4 super stāri profesori. Un katrs ar savu rokrakstu, katrs ar savu tādu personību, kad tie visi mani izveidoja par to, par ko es esmu. Mm-hmm. Mēs pat nenovērtējam to, cik liela loma ir skolotājam. Tu pareizi teici, katrs jau kaut ko ielika tevī, ka tu esi Ieva Bondara tieši tāda un nevis savādāka. Un es domāju, ka katras valsts premjerministrs vienkārši sapņos varētu vēlēties, lai viņš varētu tā valdīt pār saviem pavalstniekiem, tā kā skolotājs pār savu studentu. Kā viņš iedod, iepazīst viņu un... Bet tas ir no katra paša atkarīgs, gan no paša studenta. Es jau studēju tādā ļoti apzinātā vecumā, tad bija ļoti apzināta izvēle. Un es novērtēju katru minūti, ko es varēju būt ar šo pasniedzēju. Jaunībā tu tā to nenovērtē. Tāpēc tās arī šis profesors, nu, viņš arī katrs cik grib ieguldīt katrā no studentiem. Tāpēc premjeram jau arī, ja viņš gribētu, viņš jau varētu arī savu komandu burvīgu izveidot un viņos klausīties un mācīties. Vai atkal otrādāk paša komanda atkal kā autoritātē vai kā gudrākā klausītos premjerā. Mm-hmm. Tas ir no cilvēka atkarīgs. Ir jau arī skolotāji, kur atklāti rāda, ka viņš nemaz nevēlās tev kaut ko iestāstīt, jo nav šī te kontakta. Un ir šie mīļākie skolotāji un ir skolotājiem mīļākie studenti. Nē, man akadēmijā bija visi mīsti skolotāji. Nu, tu esi mums izņēmums, tu. Jā, es zinu. Tev mēs piedodam un mēs zinām, ka ar tevi tā tas mēdz būt. Bet kā sauc to žanru vai to tehniku, kurā tu pati jūti, ka tā ir mākslinieca Ieva Bondara, tavs rokraksts? Nu, mākslinieki arī mainās laikiem un, kad man prasa, kas man iedvesmo, kas man liek visu laiku radīt, tad es vienmēr esmu teikusi apkārtējie notikumi, apkārtējie satiktie cilvēki. Un tas tiešām man ir nepieciešami satikt un satikt labus cilvēkus. Un tad arī to visu, ko es piedzīvoju vai sajūtu, es uzlieku uz audeklu. Un arī mākslinieks visu mūžu tikai mācās, viņam ir jātrenē savu roka, redze, domas. Un ļoti bieži liekas, ka mākslinieks var ļoti ātri uzgoznot, bet neviens jau nezina, cik ilgi viņš to domu ir nesājis sevi un cik ilgi tu esi domājis par to, kā pieejot pie šī audekla ar tādu svaigu tvērienu vai vēzienu radītu to darbu. Mm-hmm. Un es nezinu, saka, man viss ir veidojuši, man viss ir ietekmējuši un iedvesmojuši un pateicoties visiem satiktajiem, teikt, labiem cilvēkiem arī rodās šī mākslas, es redzu. Sportā mazie cilvēciņi, ieejot viņus noteikti mājās guļamistabā, vai savādāk viņiem ir plakāti ar viņu elkiem, ja? Tev mākslā taču arī, nu, iespējams, bija kā basketbolā Jordans vai... Nav, man nekad nav manā istabā bijuši plakāti ar elkiem, māksliniekiem vai mūziķiem vai... Mm-hmm. Nē. Es pati kaut kā... Pati sev ceļu cirtu. Jā, pēc iekšējām sajūtām. Mm-hmm. Man bija nepieciešams krāsu un mākslu, un es viņu agrāk vai vēlāk tomēr realizēju. Mm-hmm. Un neskatoties uz visu, ka man no 5 gadiem tomēr bija jāiet. Es sāku iet muzikas skolā 5 gados, un arī sestdienas, svētdienas visu pavadīju pie privātas skolotājas gamas spēlēju. Mm-hmm. Tikai man tā diezgan... Daudz gadu bija apzināts tikai saistīts mūziku, jo nekam citam neatlika vairāk laika. Un gan jau kaut kur iekšā man sēdēja šī vēlme, tomēr saistīt sevi vēl ar kādu citu mākslas žanru, nevis tikai mūziku. Un grūti pat pateikt, kas notikt, ja tev aizvest 5 gados uz mūzikas skolu, ne, bet mākslas skolu, vai ne? To neviens nezinu. Mm-hmm. Varbūt nebūtu. Varbūt tu atkal rautos uz mūzikas skolu. Varbūt. Un iestātos akadēmijā. Jā. Skaisti. Paklausīsimies ko? Lady Gaga? Kādā sakarā? Un kāds tev ir tāds ciema kukulis šai dziesmai? Nu, es nemā ļoti tāds emocionāls, jo
Pirms 6 gadiem es savu meitiņu vedu uz Gagas koncertu Meža parkā un var teikt vaktēju, jo viņa bija maza. Un nepagāja mazam tik daudz laiks, ka mana meita uzaicina man uz kino. Mēs aizējām uz šo filmu. Zvaigzne ir dzimusi, jā. Jā, mm-hmm. un skaistā mūzika. Katru reizi braucot mašīnā un dzirdot šo mūziku, man kaut kāds tāds iekšējās saviļņojums un prieks, kad redz, kā paiet kaut kāds laiks, un mēs apmaināmies vietām, un jau mans bērns ved mani uz filmu, kura man pat patīk, un patīk mums abām, un tas liekas, super, jā. Un kādā brīdī kino zālē atskan gan mātes, gan meitas šņūksti. Jo mūziko filmu... Meita nešņūksne, ja es gan asat nopirdināju. Is there something else you're searching for? I'll fall in all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I fear myself. Tell me something, boy. Aren't you tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change, and in the bad times I fear myself. I'm of the deep end, watch as I dive in. I'll never leave the ground. Crash through the surface when they can't hurt us. We're far from the shallow now. In the shallow. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Māksliniece, politiķa Mārtiņa Bondara sieva un trīs bērnu māmiņa Ieva Bondare. Ja mums vecākiem agri vai vēl pienāk tas brīdis, kad mēs saprotam, ka mums bērni var iedot to, ko nevar iedot šajā pasaulē neviens dakteris, neviens psihoterapeits, neviens zāles, neviens sajūtas, un šie bērni paši to neapzinoties ir mūsu labākie skolotāji. Profesori, skolotāji, yeah. Un dod motivāciju vispār dzīvot. Tā ir. Pilnībā piekrītām. Un mēs nepārtraukt mācamies pateicoties viņiem. Un mēs tikai cenšamies pacelties jau viņu līmenī, bet vairs netiekam. Pie tam viņi to paši neapzinās. Viņiem šķiet, ka viņi mums
dara kaut kādas rūpes vai atkal kaut ko, ne tā ir izdarījuši, bet īstenībā viņi mūs ārstē. Viņi ir mūsu labākie psihoterapeiti. Labākie skolotāji. Mm-hmm. Vai tu savu māmiņas misiju, kurā tev ir šie trīs ziedi, dažādu jau paaudžu, dažādu interešu pieauguši patstāvīgi cilvēki, vai tu redzi to vienojošo, ka tu joprojām kontrolē viņus, ka tu labi zini, ka šie bērni ir un ko viņi dara un ko viņi domā? Ne, nevienu no trim es vairs nevaru nokontrolēt un nekontrolēju un mazākā jau piedzim tādu, kur nevar vienkārši vispār kontrolēt, bet divus lielākos no arī bija jāiemācās palaist un tas nav vienkārši, tas ir ļoti, ļoti grūti pārgriešu un abas saiti. Vai jebkura mamma, kurai tas ir bijis jādara vai jāpalaiž projām, mani sapratīs, bet kamēr tas nav bijis, varētu arī nesaprast, kā ir, ka tu palaid prom uz tālām zemēm un katru dienu gribi zvanīt, kontrolēt un parasīt, esi dzīves, esi paēdis, esi viss, bet nu, tev ir jāiemācās gaidīt, ka viņi paši pados ziņu un atsūtīs ziņu, kad visi kārtībā. Kad viņi aplājumos ar savu, sakārto savu sarežģīto grafiku, ja, un ieradīsies pie vecākiem. Jā. Kuras ir tās dienas svētku reizes, kad pie galda atkal ir šie trīs tev visdārgākie? Nu jau četri, jo man ir vēl viena meitiņa vedekliņa. Vienmēr ir Ziemassvētki, un es ceru, ka Ziemassvētki tā arī paliks mums kā lielākā tradīcija, bet nu jau nav tik traki, tomēr ir gan dzimšanas dienās, gan arī divi bērni vēl dzīvo mājās un vēl iet skolā, tikai lielākais ir, mm-hmm. ir prom ar. Un vai tu esi pamanījis viņos arī kādu mūzikas vai mākslas gēnu vai talanta pazīmi? Nu, Jasmīnā viennozīmīgi, un arī Daniela vecākā un jaunākā, jā, vidējā, viņa ir pilnīgi atkal citi gēni, matemātikas gēni, un no citi, no citi būs, bet Jasmīna pats par sevi, viņā jau bija jābūt šiem mākslas gēniem, jo tad, kad es viņu gaidīju, es ļoti aktīvi gleznoju, mācījos, un viņa principā piedzima ir jau ar terpentīnu smaržu viesā, un jā, viņa ir arī pabeigusi tagad mazo Rozentāļu mākslas skolu, un viņā ir šī mākslas gēns ļoti liels, un arī abas meitas ir mācījušās klavieres, tā kā kaut kāda muzikālā gauma un izglītība ar viņās ir iedotas, un arī lielākais dēls ir gājis mazā Rozīšu skolā, tā kā mazliet ir arī tā mākslinieckais gēns, bet es esmu pārliecināts, ka mans piemērs, mūsu ģimenes piemērs, viņiem ir vienmēr būs, un vienmēr būs par piemēru viņu dzīvē, ka viņi mācēs uzklāt skaisti galdu, jo viņi pieraduši, ka mājās ir saklāt skaisti galds, vienmēr viņi mācēs arī un gribēs svinēt un uzņemt ciemiņus, jo tikai mūsu piemērs personīgais ir tas, ko bērni pēc tam savās dzīvēs vai savās ģimenēs tomēr dara, ja arī kaut kāds viens mazs posms iztrūkst un liekas, ka tas nebūs vai negrib, tad tas nāk pēc tam, ka pašiem rodās šīs ģimenes vai mājas vai kas, un viņi atdar vai dar to pašu, ko tu esi darījis ar viņiem. Un tā ir mana svēta pārliecība, ka vistiešākais un vispirmais piemērs ir pats un pašu ģimene, kādu viņi pēc tam atkal savu ģimeni veidos. Mm-hmm. Nu jā, mākslā jau ir tāds likums, ja tev ir ko teikt, tad neklusē un nu, tam sprādzienam jānāk ir ārā, pat ja cilvēks nav aizvests uz to skolu, tā kā tavā gadījumā, ja vienkārši sagaidi noteiktu gadu skaitu un tu ej un iestājies, jo tev šis klikšķis ir noticis. Vai par tavu un bērnu jau mākslas tālāko domu attīstot, kā Picasso teica, dodiet man muzeju un es to piepildīšu. Vai Bonder arī nevar pieprasīt vienu muzeju? Nē. Galvenais, lai viņi ir laimīgi un viņi paši izdara šīs izvēles. Mums tikai informē, ko viņi ir izlēmuši darīt vai ko izlēmuši mācīties. Tu nevari kaut kādā veidā to veidot. Es domāju, Jāni, man to teikt par izvēlē mācīties un ko darīt ar bērniem. Mēs to varam tikai
tikai secināt, kas ir noticis. Tieši tā. Un ar smaidu akceptēt un jūsties laimīgi. Un laimīgi, ka vispār informē. Skaisti, jā. Bet, ja tev ļautu mākslas muzejā savu kaut kādu daļu, cik tev būtu šādu te darbu, kurus tu varētu jau rādīt plašai auditorijai? Nu, es uz mākslas muzeju vispār nepretendēju. Pat reiz es radu mākslu, un ja kādam tā ir vēl vajadzīga un rada papildus viņiem emocijas un pozitīvas emocijas, tad jau es esmu laimīga. Es nesen tā nonācu pie tāda secinājuma, ka tā glaznošana jau visvairāk ir vajadzīga man pašai. Jo glaznojot man ir enerģija, man ir spēks, man ir prieks. Un arī tad visa apkārtēja no tā iegūst, ja esmu laimīga es. Un ja es vēl varu radīt kādu vēl laimīgu ar to, ko es radu, un ja es pēc tam saņemu atpakaļ ziņu, ka tu zini, mēs katru dienu skatāmies uz tavu darbu un priecājamies. Tas jau tā ir milzīga, milzīga laime dzīvē. Un tā kā Lana teica par maestro Paulu, ka labi, ka viņam ir kur spēlēt un uzstāties, citādi viņš sēdēt mājās un krist uz nerviem, vai arī justos slikti. Nu, es, ja es kādu laiku neglaznoju, tad tas nozīmē, ka es jūtos slikti, jo es arī kādreiz jūtos slikti un es negribu slikto vai negatīvo vai beidīgo laist savā gleznā. Tad ir tā, kad man tuvākie pilnīgi lūdzās. Mamma, ej paglazno, mēs vairs nevaram to turēt, jo, kad tu gleznot, tad tev acis mirdz un tu esi metru virs zemes. Un tā ir patiesība. Mm-hmm. Nu, lielajiem māksliniekiem tā daļrada jau sadalās visādos posmos, un kā jau tu teici, mākslinieks visu laiku attīstās un mainās. Bet, nu, ja tam pašam Picasso, tad tur bija zilais posms, tad rozā tev arī ir šie te tādi krasi izteikti pavisam posmi? Studiju laikā es mēģināju visu, jo es tā nebija vēl sevi nekādā konkrētā tajā rokrakstā sevi vēl pieteikusi un atradus. Un tagad es sevi, var teikt, eju uz to uz abstrakto, bet arī tas abstraktais ir diezgan konkrēta doma un kodu iekšā vai arī ar simboliem. Un mēģinu, jā, attīstīt savu roku, darbojoties ar šo špakteli lāpstiņu un mēģinot sajust, ko es no tās eļas varu dabūt maksimāli, ko es varu. Un arī man katru reizi paliek kļūst labāks tas darbs. Es pati to redzu un jūtu, un tas priecē, kad es attīstos uz to, uz ko es pati tā kā esmu nospraudus sev mērķi. Un vai mūzikai tajā brīdī ir nepieciešamība būt tā tev palīdz vai gluži otrādi, varbūt pat traucē koncentrēties? Nu, ir bijis ļoti ilgs posms, ka manā mājā neskanēja mūzika un bija klusums, jo es atpūtos no viņas. Bet nu jau pakāpeniski gatavojot ēst, gaidot ciemiņus vai arī gleznojot, ienāk manā mājā mūzika manī, un tas ir tāds, teikt, viegls džez vai kāda klavieru instrumentāls skaņdarbs. Un tas tādu iekšējo laika mieru un tādu harmoniju jau radu, un es to māku jau sajust un novērtēt, kad ir šo tomēr tā mūzika. Tas nozīmē, ka tu atgriezies pie saknēm, jo pirmie komponisti sen, kad vispār sāka kaut ko radīt mūzikā, viņi centās atdarināt klusumu. Bet es esmu ļoti daudz ar mūziķiem arī tieši par šo tēmu runājis, un es zinu, ka tiešām tie, kas ikdienā saistīti ar mūziku, viņi atpūšās klusumā, viņiem neskan nekas, kad tu prasi, kas tev skan fonā vai mašīna, viņš saka klusums, un es pilnīgi viņu saprotu, kāpēc tā ir. Nu, ir tāds Johns Cage, un viņam ir slavens skaņdarbs, saucās 4 minūtes 33 sekundes, un tieši tik ir absolūts klusums. Bet tas ir vesels koncerta numurs, kurā uznāk orķestris, visi apsēžās paņemt instruments, diriģents un 4 minūtes 33 sekundes. Tas ir eksperiments ar skatītāju. Jā, un tā kā kāds gribēja pirms 2 gadiem platē ielikt 2 minūtes šādi klusumu, tad viņš dabūja plaģiāt maksāt sodu Johnam Cageam par to, ka viņš ir nozadzis no viņa šo klusumu. Bet ļoti daudz profesoru ļoti labās augstskolās eksperimentē ar studentiem tādā veidā, ienākot auditorijā un klusējot un skatoties, cik ilgi kurš izturē šo pauzi. Jā. Nu, Ķīnā vispār lielākais
smagākais sodavēts esot klusumā ielikt cilvēku. Bet padomā, īstenībā tas ir smags sods jebkuram no mums, ja tev tavi apkārtējie vai tuvākie sāk klusēt. Vai, nu, man arī man ir svarīgi runāt, izrunāt un, un būt kopā, nevis novērsties vai, no, vai sāk, nu, apkust. Tas, mm-hmm. tas pilnībā piekrīt, ka tas ir milzīgs sods. Mm-hmm. Bet tagad ļausim runāt taviem muzikālajiem vīriešiem, kuri ar klusumu galīgi nav uz to. Robins Viljams arī droši vien no kaut kādām koncertu vizītēm, ja? Jā. Tādā sakarībā mums. Nu, tas ir man mīļotā vīrieša mīļākais Skaindars Vil, un tur ir mm-hmm. tādi zelta vārdi, ko viņš bieži arī lieto, un es viņam pat esmu krekliņu uzdāvinājis ar izšūtiem šiem burtiem. Kad atjaunojām uz vēras sudrukāzās, es viņam uzdāvināju. Tur ir, I sit and talk with a god and he just laughed about my plans. Un tad dziesma tik daudz ir tāda, nu, ar tik dziļu jēgu visā tajā, ka tur ir ļoti daudz, kas pateikts. Jā, tu jau var visādas plānas izdomāt. Mēs nevaram vienkārši šo dziesmu šodien nenospēlēt. Jā. Come on, hold my hand. I wanna contact the living. Not sure I understand this role I've been given. I sit and talk to God, and he just laughs at my plans. My head speaks a language I don't understand. Just wanna feel real love, feel the home that I live in. 'Cause I got too much life running through my veins, going to waste. I don't wanna die, but I ain't keen on living. Before I fall in love, I'm preparing to leave her. Scare myself to death. That's why I keep on running before I've arrived. I can see myself coming. Too much life running through my veins, going to waste. And I need to feel real love and love in the rafter. I cannot get enough.
Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Māksliniece, politiķa Mārtiņa Bondara sieva un trīs bērnu māmiņa Ieva Bondare. Raidījums ar dziesmu par dzīvi ir no pirmās Rādio SVH pastāvēšanas dienas un šobrīd tas ir ilgdzīvotājs raidījums un mums ir ļoti skaisti arhīvi un vienā no arhīviem šķiet kaut kur 97. Gadā mums ir raidījums ar diviem burvīgiem jauniešiem Mārtiņš un Ieva atved dzīvu bija no kaut kādiem tāliem ceļiem ar kroni galvā un lielu ķēdi ap kaklu un kažoku padusē. Nebija ne ķēde, ne kažoks, ir tikai kronis. Bet nu, Mārtiņš teica, ka nu viņam esot visas pasaules visskaistākā sieva. Es domāju, katram vīrietim ir pasaules skaistākā sieviete vai sieva mājās. Jā, vai tev tās regālijas ir vēl mājās kaut kur un liecības par to, kā toreiz tevi kronēja? Nē, nu, protams, ka ir kaut kur, bet mans meitas pat ļoti ilgi nebija dzīvē redzējis šo kroni, jo viņš bija vienkārši kastē sapakots un zem gultas kaut kur ielikts. Un kad man mazām bērns atnāca mājās un teica skolā, man teica, ka tevi krons mājās. Un es viņām teicu, ka nu, tiešām nav, jo es neesmu nekad dzīvē viņu redzējis. Man nācās viņām atzīties un teikt, nu, vispār ir tāds vēsturisks fakts arī manā dzīvē bijis, bet es to tā īpaši nekad neesmu. Tīpaši meitām akcentējas, jo tad jau vēl tikai bija Daniels, un Daniels arī bija manī kopā Grieķijā, kad šis konkurss pasaules notika, un viņš arī bija klāt te mirklī. Viņš var apliecināt māsām, ka viņš arī piedalījās. Jā, bet tas nekad nav bijis tā, ka es uzvaru, un arī šoreiz, kad šo vizītkartu man prasīja, kā man grib pieteikt, un bija arī šie tituli ielikt, tad es tā kā lūdzu, nu, no, kad tas nav vienīgais, ko es dzīvē esmu izdarījis un vēl izdarīšu. Bet tas ir viens no tādiem maziem dzīves mirkļiem, kas ir bijis ar manī. Jā, bet kā krievi arī tie paši bija dvā teiktu, iz piesņa slofņa vibrasiši. Nu, tāds fakts ir manā dzīvē, jā. Jā. Manā biogrāfijā. Vai kaut kur nav saglabājušās tev arī kaut kādas video, tur arhīvu fragmentiņu? Nu, var teikt, pēc 20 gadiem Latvijas televīzija parādīja arī, kas kurā, nu, ir viņam tāds raidījums, kur atcerās, kas notic šajā dienā, un tad tiešām tika parādīts arī konkurss, un tika kronēts, un tad daudzi pēkšņi ieraudzīja man mazo Danielu Blondu, un man ar Mārtiņu galīgi jaunas, un tas kaut kur jau ir arhīvas, man pašai tāda nav mājās. Man ir tikai bildes ar vienu albumu, kurā ir. Jā, bet tajā laikā Latvijas atgādinājums bija varbūt īsti vietā, un ar to arī sākās kaut kāda mūsu cilvēku iziešana ārpus mūsu teritorijas, un šobrīd mēs priecājamies, ka pēc Kristapa Porziņas zin tajā laikā, kas ir, bet tad šie skaistuma konkursi jau arī bija tajā laikā tie, kurā varēja vēstneši varēja, sev pieteikt. Un tas bija priekš manī milzīgs pārbaudījums pašai personīgi, jo es tur nepārstāvēju ne sevi, ne savu ģimeni, ne savu uzvārdu, es pārstāvēju visu valstu, un man ir tā arī atcerējās, kā misis Latvija, tāpat kā es pārējās citas valsts, un tur tev bija jāprezentē, un tur tev bija jāmāk iztaisnot muguru un nostāsties lielvalstīm blakus gan Amerikai, gan Krievijai, jo tās viss tāpat atcerēsies, un tas bija tas mans galvenais uzdevums no manu, var teikt, skolotāju puses, tikt pamanītai, un lai tevi atcerās, un tas tu vari ar staltu, augstu paceltu galvu to darīt, bet latviešu dabā jau nav tā izvirzīt sevi centrā un nostāties. Jā. Mēs jau vienmēr kaut kur maliņā, un man bija ļoti daudz, kam jāpārkā pārlēs, to varētu izdarīt. Cik tev bija gadu to brīdi? 20, nu, reiķini, 27, 26. Tu savām meitām novēlētu arī iziet, varbūt šādi ceļu, Golgāta. Vien man meita ir izgājis daudz lielākā auditorijas priekšās regulāri ārā, un es to gan Parīzē, gan Milānā, gan Londonā, es to nevarētu, ko viņi var izdarīt. Bet noteikti es domāju, ka viņas pašas nemazam to negribētu, jo nu, viņas katrs savu ceļu gāja, un savu ceļu vēlās.
Bet, protams, ka atbalstīt jebkuru viņa izvēli. Mm-hmm. Ieva, nu, tu esi labākā dāvana pēc Jāņiem, kas var būt pēc maratoniem, kas visās Latvijas novados pludmalēs un zaļumballēs pavadot šo salgriežus. Un ir forši, ka tu joprojām esi saglabājis to, ka no tevis nāk šis skaistais pozitīvisms, kuru tu nodod ar jebko, kam tu pieskaries. Un ja tā ir rota, tad tu saki, nāciet gleznot ar mani, ja tā ir, ja tie ir, nezinu, prezentācijas vai kādas atklāšanas, kurā tu piedalies, vai nezinu, lej sveces vai cep pices, ja, vai labdarības pasākumos piedalies, tu joprojām nes šo tēlu, kuru tev piešķīra tajā tālajā konkursā. Tā kā paldies. Tu savu misiju pildi, un tas es domāju, katrai sievietei šī sievišķība ir ārkārtīgi svarīga, neatkarīgi no tā, kādā profesijā viņu mēs ieliekam. Esi tāda sieviete arī turpmāk, un esi mūsu Ieva Bondare, un kur tu pieskaries, lai ir mīļi. Paldies tā, milzīgs Jāni, paldies, un paldies, ka uzaicinājāt atkal būt šeit, jo tiešām prieks un tāds labas sajūtas, un mīlu tevi arī. Pēc šitā vienīgi Latvijas simtgades vislabākā dziesma, bet nekas vairāk. Nu, tā ir viena no labākām tiešām, jā. Kad tev trīsas iet cauri un lepnums tev parādās un gāli iztaisnojās daudz augstāk. Paldies jau. Paldies.
stay.